Elektroniskais paraksts. Ar šo jaunievedumu pēdējā pusgada laikā notikušas būtiskas pārmaiņas. Lai gan tas ieguvis jaunu veidolu un kļuvis ērtāk lietojams internetā, no iedzīvotājiem to izmanto vien retais. Tas, ka var internetā liekas parakstīties, ja? Pati neizmantojat? Nē, nav tāds vajadzības. Es neuzticos tādām lietām. O, kāpēc? Es labāk pati parakstos, tad es zinu, ka, nu, jāsaka, drošīši, jo var iznāk tādi, nu, tās noplūdes. Es tādām nē. Kas tas ir? Internetā parakstīties. Vai pati izmantot tādi? Nē. Kāpēc? Nav bijis ko parakstīt. Vienkāršiem vārdiem runājot, e-paraksts ir personas paraksts elektroniskā vidē. Tas ir stingri personisks ciparu kods, ko tāpat kā pasi var lietot tikai viena persona. Ogres novada domē, e-paraksts ikdienas darbu atvieglo jau labu laiku, un papīra formāts no lietuvības sistēmas pamazām izzūd. Pagājušā gadā un iepriekšējā gadā jau ir patiešām šī dokumenta aprite gan no valsts iestādēm, ministrijām, gan pašvaldības savienības, kā arī no privātpersonām. Jāsaka gan, ka Ogres novadā nav daudz privātpersonas, bet mēs saņemam iesniegumus no privātpersonām ar elektronisko parakstu. Un, protams, mums ir izveidota mūsu lietvedības sistēma, kurā arī tālāk šie dokumenti, kā oficiāli dokumenti, tiek atbildēti un realizēti, kā to mums nosaka gan likums, gan ministru kabineta noteikumi. Plānots, ka jau nākamajās pašvaldību vēlēšanās 2013. Gadā varēs balsot internetā. Jāņem vērā, ka to varēs darīt tikai e-paraksta lietotāji. Mums pašvaldību vēlēšanām labprāt ietu pats vai izmantot caur internetu iespēju nobalsot? Pats labāk. Kāpēc? Nezinu. Nu, caur internetu, kā man liekas, būtu grūtāk. Nē. Nu, būtu tur jāiet labāk tā, ar draugiem kopistiskāk aiziet. Kamēr iestādes un uzņēmumu dokumentācija kārto elektroniski, iedzīvotāji turas pie pārbaudītām metodēm. E-balsošana pagaidām tiek uztverta skeptiski, tāpēc visticamāk nākamajās pašvaldību vēlēšanās iecirkņos darba netrūks. Kristīna Putincev, Zanda Tereško, Ogres televīzija.